Vīrietim, kurš jaungada naktī Jēkabpilī sabojāja pasākumu, izdemolējot aparatūru, policija bija nozīmējusi narkotisko vielu ekspertīzi, jo bija aizdomas par viņa atrašanos narkotisko vielu ietekmē. Tagad ir zināmi ekspertīzes rezultāti. Valsts policijā informē, ka 1998. Gadā dzimušais nebija lietojis narkotiskās vielas. Atgādinām, ka arī alkohola reibums pārbaudē netika konstatēts. Tātad vīrietis skatuves aprīkojumu demolēja būdams skaidrā prātā. Uz jautājumu, kādēļ viņš pasākuma laikā apzināti bojāja iekārtas, valsts policijā atbild, ka vīrietis neatklāja savas rīcības motīvus. Šobrīd vīrietis ir atbrīvots, bet krimināla procesā izmeklēšana turpinās, un vīrietim ir piemērots drošības līdzeklis paraksts par dzīvesvietas nemainīšanu. Jau ziņots, ka Vecpilsētas laukumā 2023. Gada sagaidīšanas pasākuma laikā uz skatuves uzkāpa kāds vīrietis un sāka agresīvi demolēt skatuves aprīkojumu. Pirms aizturēšanas viņš bija paspējis sabojāt arī dīdžeja tehniku, tādēļ pasākums tika pārtraukts, jo dīdžeja ballīte nevarēja notikt. Pašvaldības policijā skaidroja, ka notikuma brīdī uz laukuma nebija inspektoru, jo viņiem bijis izsaukums uz slimnīcu pie agresīva pacienta. Jēkabpils novada kultūras pārvaldē atzīst, ka ņemot vērā pieredzi, turpmāk tiks pievērsta pastiprināta uzmanība drošībai.